kā jūs komentēt to, ka Veikmanim pieder pēdējo 3 sezonu labākie rezultāti? Es tiku Amsterdams lietušās mākslas institūtā. Ja domāju, es turētu atbraukt, mēs varētu tā notisēt. Vienīgais, ka piķi notiek grafikam vajadzēt. Pārdod ritmīgu vasaru. Mēs tev iepazīstinām. Lik, tas ir Jāriks. Jāriks. Tas nav tā, kā tu domā. I want to hit me in my cum. Ярика, ты не знаешь. Понял. Андрюху Зеленого на бабки кинул. Голову разбил. Не в курсе? Pie manis bijuši mēģināni, un visu māju ir izlandīti. Un savāk stafs ir, man liekas, kīvēt arī pie viņa.